Sveiki, skatītāji! Šodien apskatīsim pēdējo nedēļu dīvainākās ziņas. Pirmais stāsts nāk no Āfrikas piekrastes, kur kāds vietējs iedzīvotājs vārdā Rainers Šims filmēja sardīņu medības. Delfīni, vaļi, haizivis un citi okeāni iemītnieki strādāja vienā komandā, lai sadzītu zivtelus barā un mielotos. Kamēr viņš filmē šīs aktivitātes, Šims izlacot no ūdens aiz galvas sagrāb milzīgs valis. Lai arī vaļiem ir ļoti milzīgs mutes, tie nevarētu norīt cilvēku, tāpēc Šims nebija uztraucies par to, ka tiks apēsts un iegrimstot zem ūdens jau laicīgi ievilk elpu, zinot, ka tiks atlaists. Un tā arī notika. Pats upuris lēš, ka konkrētais valis bija apmēram 20 tonnas smags. Man gan ir alternatīvā teorija par notikumiem. Šims tajā dienā vienkārši nebija iegājis dušā un valis viņu sagrābjot izvēmās. Un Filipīnās kāds pasažieris bija aizmirsis savus bagāžas koferus Manilas lidostā. Kad drošības personāls tos atvēra, viņi konstatēja, ka koferos atrodas vairāk kā 1500 ar izolācijas lenti aptīti bruņurupuči. Izrādās, ka pasažieris, kam piederēja šie reptīļi uz Filipīnām, devās virzienā no Hongkongas un pagaidām vienīgais izskaidrojums transportēt šādu daudzumu bruņurupuču ir dzīvnieku kontrabanda. Kopā to tirgus vērtība ir apmēram 70 000 eiro. Es gan domāju, ka viņš kā azijāts vienkārši paņēma bruņurupiču sātrai uzkodēji. Nu, kluži kā paši cilvēki paņem roltonu vai šokolādes batoniņus dodoties tālākos ceļojumos. Tepat netālu! Dānijā kāds 59 gadus vecs vīrietis jau vairākus gadus saviem ārstiem sūdzējās par aizsmukušu degunu. No sākuma ārstiem bija aizdomas, ka pie vainas varētu būt avārija, kurā šis vīrs pirms daudziem gadiem bija salauzis šokli un degunu. Bet veicot rengenu izrādījās, ka iemesls bija pavisam cits. Viņa deguna dobumā bija ieaudzis zobs. Lai no tā atbrīvotos tika veikta operācija, izrādās, ka šāda kaita pasaulē oficiāli ir bijusi tikai 23 cilvēkiem, un vēl joprojām nav īsti saprotams, kas tieši to izraisa. Un nākamais stāsts nāk no Vācijas, kur ugunsdzēsēji veica lielu varoņdarbu. Viņi no drošas nāves izglāba resnu žurku, kas bija iesprūdusi kanalizācijas vāka caurumā. Šeit būs mazs video fragments no šī notikuma. Nu redz, ka viss beidzās laimīgi, bet šī gadījuma resnā žurka noteikti vairs neapmeklēs žurkburgeru un sāks nodarboties ar sportu. Šīs bija tikai dažas no dīvainākajām ziņām pēdējo nedēļu laikā. Ja gribi uzzināt vēl, nospiešam video laiku un tiksimies nākamreiz. Paldies visiem! Atā!